Nu, labrīt, draugi mīļie. Mēs gaidām Live vs. Jerk. Tie, kas tēmā zēž YouTube un ne tikai zina. Līdz tam ir tāds neliels pasākums. Arī Latvijā. Live vs. Jerk. Draugu pulkā. Tas ir draugu pasākums. Mēs negribam vinnēt, mēs gribam parādīt, ka var tikties gan mušiņnieki, gan spinningisti un kopā dzīvot draudzīgi, bet vienalga interesanti uzzināt, kurš būs stiprākais, kurš varēs noķert lielāko zivu vai vairāk zivi. Un es domāju, ka šodien mums šī diena parādīs ļoti daudz interesantus faktus, jā? Nu, tas jau atkarīgs no jums, dārgie makšķernieki. O, jā. Es gribētu copas garšā parādīt līdekas uz mušām. Pa spinningotiem jau viss jau mums ir skaidrs, vai ne? Labi, vai jau gara. Uz žerkiem un bigbaitam arī būs, jā? Jā, kāds vecais triks arī būs, bet uzsvar liekam uz mušiņām. Tā kā parādīsim cilvēkiem, kā var ķert, un manuprāt, es tā dzirdēju, ka daži cilvēki mušiņu no tā ķer labāk nekā spinningisti. Tā nevar būt noteikti. Var. Nu, lai šodien pierāda to. Nu, aiziet. Nu, Aiziet. Var. Starts. Davai! Lai visiem veicas. Pirmā vieta par visgarāko zivu. Viena. Viņa skaitās no 65 centimetriem. Un viss? Ieskaita iet 5 zivs. Virs 50 centimetriem. Bet galvenā balva būs par visgarāko zivi. Un būs vēl papildus balva tai komandai, teiksim tā, kura uzvarēs vai no mušiņmakšķerētāja, vai no džerki. Jā. Jā, tieši tā. Nu ko, brauksim uz pirmo vietu. Redz, kur mans draugs, napārnieks Raznieks. Brauksim ķert pirmo līdaku, pirmo vietu. Raznieks, ko pateiksi? Pagājušajā gadā līdzīgajā čempionāta draugu lokā es vinēju pirmo vietu par garāko zivi. Un es ceros, ka šogad būs arī tāpat. Mēģināsim. Redz, kā sanāca negaidīti, bet ir sanāca tā, kad es atgriežos Engurs ezerā. Kopā ar 3-kārtējo Latvijas čempionu mušiņās. Tā ir? Tā varētu būt, jā. Var arī nokļūdīties. Un tā doma tāda, kad visi jau dalībnieki ir izklīduši pēdzeru. Mēs kā vienmēr ar kamerām un visiem smukajiem kadriem, lai jums būtu patīkami skatīties, esam iekavējuši kādu stundiņu. Bet tagad dosimies makšķerēt. Un Mārtiņš ķers uz mušiņu. Es kaut ko paaugstīšos ar spinningu. Laižam. Paties kāds smuks rudens. Rīt. Pārāk skaists līdeklis sopē. Viena problēma. Kur tad nu bez tām? Es jau saprotu, ka šitādā seklā ūdenī un ar mušiņu tur tas viss ir kaivs tajā, ka tu varētu redzēt vizuāli. Jā, tur pilnīgi viss ir redzams, jā, kā tā muša iekrīt iekšā, viņi tur kustās un līdekļi iznāk jau pa lielu gabalu. Praktiski tur no kaut kādiem 3 metriem viņi uzstartē, lielu ieskrējienu dod virsū mušai. Un tas ņēmies ar kūleni, tur ūdens pa gaisu. Nu, es jau varu vizualizēt, jā? Jā, jau iztēlojos. Man pagājušo nedēļu bija tāda ņēmiena, ļoti ceru, ka arī tagad tās būs. Te būšot zivs. Es jums pateikšu, ka man meitai vannā ir dziļāks nekā šitai. Kā tas varētu kaut kā? Tu saki, varbūt mums jāmainās ietā.
Viņš jābrauc vienkārši jāpameklē, baigi nevajag piesiet. Mēs tad pabraucam dziļāk vai tā? Nē, es domāju, dodamies ar malu priekšā. Varētu kaut kur piebraukt, pastīties to zāļu malu, lai es varu saprast, nu, vai te tiešām. Типа, ну ko, sakam ķert uz spilgtiem manekļiem tādā laba izmēra. Go big or go home. Big fish дня. Live with jerk. Так, подожди. Labi, tu tur ieliki tā. Redzēji? Jā. Kaut kāds nelielais nāca pakaļ. Vilums, redzēji? Jā, tur kaut kas bija. Nē, es gudīgi sakot baigais tur tas angurs eksperts. Es nezinu, kā īstie to dara, jā, bet es vienkārši paņēmu mazo gumiju un to pašu stingerīti. Nu, tā kā principā Big Bite. Tāda improvizēta bezsvars sistēmiņa. Nu. Nezinu, kā te skaitās pareizi ķert, bet man ir tās normāli. Nekādas beigās zāles te nav, vienkārši sekls. Nu. Kur tev vispār tās mušas ir? Ja tev ir viena tikai līdzi. Man jau vairāk nevajag, tikai vienu mušu vajag. Nē, man ir kastīte, protams, bet es pārsvarā vienu mušu tikai makšķerēju. Kas tā ir pa mums? Parādi. Pastāst par šito. Šitie zāļi atsitēji, tā, lai tik daudz un bieži neķerās aiz zālēm, var droši vilkt caur tādām šķidrākām niedrēm. Bet šitas ir fluorokarbons. Tas ir parasts fluorokarbons, jā, piesiets klāt, un viņš iet slīd pāri un nedabū neizķerties aiz āķīšu. Baigi labi, īstenībā. Jā, super viegli, priekš sekla ezera, tur vispār svaru nav. Citi vēl taisa tur galvas, kaut kāda epoksīda vai kas. Tas dod papildus svaru, līdz ar to viņš grimst ātrāk. Man patīk tāds super viegli. Krāsojums šitais te tāds, ka viņš daudzos ezeros strādā engurē vispār, vienu mušu tikai vajag. Viņi ķerās. Tas tā ir paštaisīt? Nu jā, es pats taisu. Vispār, jā, laikam visu taisa pats, vai arī var nopirkt? Var nopirkt, bet nekvalitatīvus var nopirkt. Nu, tāds. Skaidrs. Ir, protams, ja tur varbūt no rokas no kāda nopirkt, tās diezgan daudz ir internetā, kur kaut kādas pašu darinājums tirgo. Nu, šāds tāds, tas tāds maksimāli vidējais izmērs. Nu jā, ja tā paņem tā, jo tas jau nemaz nav maziņš. Nu, tā, tur 15-17 centimetri. Nu, tur. Nu, protams, ir tādas, kas ir 20 centimetri arī mušas un lielākas. Tur ir vēl kaut kādas tās astes. Jā, liek vēl tās astes, bet tās astes ir vairāk tādai lēnai novadīšanai. Nu, kad tur tāda zivs ir neaktīva, varbūt vēlāk uz rudeni, tad ūdens vēl augstāks paliek. Bet tāda taktika, kā tagad tās mēs gar zāļu malu meklējam tādu aktīvo zivi, tad tādu drusku vairāk uzspēlēt vajag. Tāda roza krāsa muša ar violētu vigitēlu. Tā viņi izskatās. Roza balta krāsa. Cerēsim, ka kaut ko būs. Jā. Jāpaskatās. Klausies, ja tas Maks noķēra, ja tas ir no citas dienas? Nu, viņš sūta fotografijas. Es nezinu, mēs nezvanījām viņu. Nu, mums arī ir švaki, tā mēs redzam, mums bija viens iznāciens, mazas zivtiņas, laikam vēl viens seklumā un viss. Mēs esam tagad diezgan aizvējā. Jā, domājam, ko darīt. Zinām, ka viens ekipāžs noķera ļoti maziņu zivi, 28 centimetri uz lielam tīgiem. Jā. Bet tas nav pavisam tas, ko viņi meklē. Nu jā. Vai kur mums ir Maksis pārstāvis jau noķērs, bet viņš jau pašā startā, kamēr mēs taisījām smukas dronas, smukas filmas, tikmēr viņš jau noķēra vienu. Bet viņiem nekur nabagiem laikam motors nomēra. Elektromotors. Bet kamēr viņiem ir, tā kā es domāju, ka jūs redzat kaut ko. Вот это было похоже на поклевочку.
слабенькую какую-то. Заклеено. Ну вон, смотри. Вот, можно видеть. Точно? Да, хвост цел, да. Вот единственные следы, вот они. Ну, какая-то маленькая рыбка совсем пыталась, не знаю, что она хотела сделать, но в любом случае атаковала приманку. Привет, привет. Ну. Ну, поздравляю тебя. Спасибо, спасибо. Как ваши успехи? Да вообще по нулям, вообще ничего. Места ищем. Ага, я не буду вас, короче, зря это самое, как говорится, расстраивать или не знаю, наоборот, порадую. Эта фотка очень старая, это мой первый метр вообще, который я в жизни поймал на лелупа. Просто я решил немножко поднять настроение всем, как бы, что рыба ловится и так далее. Я понял тебя. Стимула немножко придать, да? Да, вот так вот. Nu, kur tad ir tās 10 kontaktus, 20 līdekļus? Man tas stāsts par to Engūras ezeru, ka 10 līdekļus noķert vispār nav problēma. Nu, var noķert. Arī pagājušo nedēļu bija. Nu? Tas laiks drusku bija pateicīgāks. Nu, kaut gan uz pēcpusdienu tāds pats, tā kā tagad tās bija, bet nu, tad arī caur pieklusu. Bet no rīta, kamēr bija nomācies, es noķēru 2 zivis un bija kaut kādi 3-4 tādi smuki iznācieni uz mušu. Tagad tu noķēri tikai 2? 3 zivis es noķēru. Man stāstīja, ka pagājušajā nedēļā esot bijis tur kaut kāds arī pasākums, un tie mušiņotāji tur esot 20 zivis saķēruši. Uz visiem noteikti. Es Nē, katrs divi. Katrs, jā. Not, redziet, kā tas ir. Izrādās, tad tikai 2 es. Jā, bet es arī braucu uz šejienu ar domu, kad tad man saķērs kaut kāds 15 zivis. Tas iedoms un realitāte. Nu, tā vienmēr ir. Tāpēc nekad nedrīkst klausīt nekādām runām. Jābrauc pašam un jāpārbauda. Да, мне кажется, нет. Tā, vienalga. Pirmais zivis šodien. Pirmais zivis. Un uz melno mušu. Gandrīz melna muša. Tāda. Tā. Pus no mušam palika mutē. Tāda maziņa zivtiņa uz melno mušu. Paņem. 50 не будет, не? Нет. 50 не будет, точно. Vietu atradām. Tev ir pieredze mušiņu makšķerēšanā pasaules čempionātā. Tu man vienreiz pastāsti. Īstenībā interesanti. Mums spinningotājiem ir viena disciplīna, bet jums ir... Mums ir 5 disciplīnas, kas jāizpild ir katram komandas biedram. Mēs esam komandā 5 cilvēki. Un starp komandas biedriem notiek rotācija pa disciplīnām, kas tiek izpildīta nedēļas laikā 5 dienās. Tas ir, teiksim, iesāk ar mazu upi, kas ir maz izmēri, kas varētu būt tāda tā kā mūsu brasla amata apmēram tādos izmēros. Tad ir vidēja upe, kas ir tā kā kaut kas starp amatu un gauju, un tad ir liela upe, kas ir tā kā gauja un vēl lielāka varbūt. Un 4. disciplīna ir ezers no krasta makšķerēšana, uz forelēm, alatas, kādas zivs tur atrodas iekšā. Un 5. disciplīna ir mušošana no laivas ezerā. Tā kā mums tādu sanāk, ir jāmāk 5 disciplīnas praktiski, lai mēs varētu piedalīties pasaules čempionātā, un attiecīgi arī katrai disciplīnai ir nedaudz savādāks tas inventārs, kas ir jāpielāgo. Nu vispār nopietni. Jā, tas nav tur, teiksim, tur tev ir dīķa makšķere, viena, un tu vari ar to arī upē makšķerēt, tā nav. Piedod, bet tas viss notiek vienā tā kā laikā? Tas notiek vienā laikā, teiksim. Vienā valstī, jā? Jā, vienā valstī, teiksim, mēs aizbraucam uz Čehiju, un Čehijā notiek tas čempionāts. Un tad ir tā, ka no rīta atbrauc 5 autobusi, un katra komandas biedru savāc 1 autobus un sadalās uz visām pusēm, uz savu disciplīnu katru aizved. Baigi interesanti. Jā, un nākamajā dienā atkal, pat ne nākamajā dienā, pēcpusdienā notiek rotācijas starp disciplīnām atkal, un atkal dodās makšķerēt.
Tā kā, jā, tāds diezgan grūti īstenībā nedēļas laikā, tā nogurdinoši ļoti agri rīti, vēl vakaros iet gulēt, tad tāda gulēšana apmēram 3-4 stundas sanāk. Nu jā, interesanti. Tas nav tur ar mikroģigas arī skrāpēt kā laivās. Nu labi, protams, arī te nav viss tik vienkārši, bet jums ir īstenībā interesanti. Jā, redzēji? Jā, bet tā bija normāli. Jā. Jup, cik ar ārā. Pietur laivu drusi. Jā. Reku viņi bija atnākusi līdzi. Sūds tāds, ha? Ir. Kaut kādos. Labi. Jā, bet viņi normāli. Nav maza, jā, labi līda. Iemet ankuru. Beidz! Tagad mums tas stačuks noderētu, klausies. Jā. Jā, acis ir labi lūpā. Klausies. Labs. Pirmā enguras līdaka. Nu, normālā mēra līdaka, nevis kaut kāda tur, jā? Jā, un viņi uzsver, es no sākuma domāju, ko tā zālē vienkārši ieķērās gruntī. Pirmī tāda paša copīta bija, tā kā drusku tā kā uzsit, tā kā ieķēries būtu. Nu, nekāda. Jā, bet redzi? 62. Nu, Mārtiņ, 62 centimetri mums ir. Ideāli. Nu, neesam pa nolēm. Un man pirmā enguras mēra līdaka. Turpmāk būs tikai labāk. Protams, vai ne? Есть? Nu, ir zivs. O, diezgan. Izskatās pēc pieskaita zivi. Давай. Labs. Красава. Зачетка. О, labs zivs. Lielie Gandrīz. Gandrīz tuvu. 62 laikam. Jā, 62. Давай, lai viss ir godīgi tā. Sešmet ar pusi, jā? Davai iztaisīsim bildes. Paprasīšu vēlreiz savus vecmamiņu. Ļoti vajag. Nu, beidzot, pirmais zivs. Nav, protams, tas, ko mēs meklējam, bet jau ļoti superīgs darbs izdarīts. Braucam tālāk. Nu ko, mēs ar Arturu makšķerējam jau 4 stundas, 5 stundas un noķeram tikai šo mazu līdaciņu. Bet bija mums vēl viens notikums, kad muša bija jau pie laivas, paceļas ļoti liela līdeka, apmēram 80 centimetri, tā apmēram, jā. Un es pa agri noņēmu mušu ārā no ūdeni, viņa aizgāja. Es domāju, tur bija vismaz 80 centimetri. Mēs vairs neeksperimentējam, gribam makšķerēt šajā zonā, jo redzams, ka šeit dzīves ir un diezgan liels. Cerēsim, ka noķersim vēl. Un gribēju pateikt, ka tādas naturālas krāsas it kā viņi vienmēr strādā, jā, bet šobrīd eksperimentējam un vairs neko neredzējam zīvi vispār, jā. Un pēc tam es nolēmu diezgan saulainais laiks un pēc tam nolēmu likt kaut ko tumšāka krasa. Un tāda krasa, viņa diezgan tumšā
un tumšais tad astīte tāda ar spilgtu vedriņu tāda, jā, un actiņa. Un mazo zītiņu šito noķeram, ja liela gribēja apēst, bet nepaspēja, es domāju, ka es tālāk arī makšķirēs uz šito mušu, jo šitā krasā strādā, jo saulainais laiks, ļoti spilgts tas krasas viņai arī nepatīk. Un ļoti daudz šitas flešu viņai zivim droši vien arī nepatīk. Un ko? Makšķirēsim tālāk, redzēsim, kā būs. Manas izgudrotā sistēma viņa nostrādāja. Pavadi ir mana pītā no fļurika. Tāds. Sen nebija ķerts uz tik mazu māneklīti. Kur es gribu jums parādīt funkciju, kā to lomu piereģistrēt. Piemēram, jums ir bildīte, kur man nofotografēja. Māriņš atsūtīja man bildīti, tad mēs varam piereģistrēt lomu. Un pēc tam jau tie visi lomu krāsies, un tas būs interesanti. Nu, tad mēs darām šādi. Paņemam mani lomu, pievienot lomu. Nu, un tad attiecīgi zivju suga mēs tur reiz jau izvēlamies. Līdaka, paturēt atlaist, šo mēs atlaidām. Vieta. Engures, ezers. Apraksts. CG filmēšana. Nu, pievienojam lomu bildi. Tā ir kaut kāda cita. Pievienojam šo. Saglabāt. Te mums vajadzēja viens vēl pierakstīt. Te mums bija izmērs 60, cik viņi bija? 62 centimetri. Svārus mēs varam tikai spekulēt, nu es teikšu, ka 1,2. Nu labi, 1,4 kg. Uz to jau daudz spekulēt, cik te viņi svēr. Bet nu par cik mēs viņu atlaidām, tad mēs viņu nesvērām. Nu viss. Forši. Saglabāt un aizvērt. Ja būtu vēl, tad mēs varam vēl pievērt. Un tad mēs varam pēc tiem nākamo gadu, piemēram, ir vairākas tādas lomas audīt, tad mēs atceramies, ka šajā laikā mums noķērās līdaka šajā vietā. Tā kā tas ir arī derīgi. Tureks tāds sīkais. Bija? Šitāds te. Zivs, ja? Jā. Viņš skrit ir tā. Es jau mušu rāvu ārā no ūdens, viņš izskrēja pēkšņi. Skurienu met. Jā. Tagad tur paņem, tad ir. Galvenais, lai paņem. Evo, bija? Bija, jā. Jā, hei! Vēl. Karači, tu mums dāja jāpielien, tu ne? Aha. Tā arī bija. Nost? Nē, nav nost. Vēl ir. Es tikko teicu, kaut kāds zemērs tur varētu sēdēt. Tomēr bija iesēdies. Jā, bet tas jau pat nav zemērs. Normāls līdecēns. Es domāju, ka tas ir gan zemērs. Nē. Kā? Nebūs zemērs. Jā? Ielocīsim lineāli. Klausieties, šitā paņēma pilnīgi sitienu. Mārtiņš saka, ka tas ir mērājis. Laikam, es jau īstenībā tajā Dibena ezerā izgāzos, ka es 60 to līdeku nosaucu par zemēru. Vai kā es tur teicu? Nu, šitā. Nu, es jau domāju, ka būs pa maz. Nu. Bļāviens. Redzi? 54 sanāk. 54, jā. 54? Aba. Notiek fotografēšana process. Jau otrā mēra līdaka. Iedomājieties? Mēr, tad, kad tiek filmēts sopas garš, tad pa katru mazo zivi es esmu priecīgs.
Jo arī jūs viņu redzat, ne tikai es. Godīgi sakot, ikdienas copēs tādu noķert, tas viņu nabadzīt, attāķēt un izmest, pat neko nepasakot. Bet priekš par tādu. Sevišķi, ka mums ir sacensības. Jebkura zivs sacensībās der. Nu, mēs šeit pie zālēm 2 dabūjām. Normāls? 60 un 50. 60 un 50. Nu labi, tas jau rezultāts. Kaut kāds. Jo zinu, daži ekipāži vispār nenoķēra. Bija ņēmiens tikko. Jā. Pa to vidu nezinu. Nu jā. Nu, domāju, dziļumu kaut kur. Un šeit, zinu, pēc makšķeriem. Mēs redzam tur dziļumu kaut kāda raudu vai maza zītiņas. Tur arī makšķeriem. Jā. Jo, jā, tur arī dziļuma ir logi tādi, jā. Un tur točni ir zivis, mēs redzējam. A jūs dreifā tā kā iet? Nē, mēs enkuri jau. Jo dreifā, man liekas, pātri mēs jājam un nevaram normāli provatku uztaisīt. Nu, skaidrs. Nu, labi, mēs kaut ko ar darīsim, ņemsimies. Ko vēl gribu pateikt, ka mušas mēs taisam tā. Šitā mušu ir taisīta uz āķa, jā, bet tur vēl paša astē vēl ir viens āķis, jā, bet šeit mēs varam piestiprināt arī asti. Asti varam izvēlēties jebkurā krāsā un muša izskatīsies tā kā dažādi. Teiksim, ja būs šeit oranža krāsa, jā, tad būs viena kombinācija. Vai varam likt kaut kādu citā krāsā, teiksim, apmēram tāda krāsa, melnāja krāsa, jā, būs jau cita kombinācija. Un tā var taisīt dažādas, it kā vienu mušu, bet vienlaicīgi arī dažādas, jā. Ļoti laba mušu parādīšu uz kādu, principā, visas lielas līdekas es nokiru uz šito mušu, tas ir oranža ar balto, jā, un zelto asti, jā. Viņi ir arī dažādi, šitis izskatās tā kā saucas Dragon Tail. Izmantojam arī tādu metālu pavadiņu, jā, viņš tā. Сейчас он мне радует. Есть. Хорошая. Лапзивс. Да, давлю. О, сошла. Вот? Да. Ничего не мог сделать. Bija diezgan laba zivs. Kaut kādi, es domāju, 70 centimetri, pat vairāk varbūt. Bet, diemžēl, viņa aizgāja. It kā visu darīju pareizi un iesita arī labi, bet kaut kā man pietrūka. Un neko, galvenais, ka zivs mēs redzam. Tagad 20 minūšu laika tā ir otra zivs. Līdz ar to es domāju, ka mums viss sanāks. Есть? Хорош, братан, давай. Зачетно. Она ходила сидит. Готов? Да. Малышик, красава. Nu, ko tikko mēs gribējām pārvietoties copē un beidzot otrā lideka. Есть даже больше. Даже, да.
52, я бы сказал. Ты так близко не снимай. 51 centimetrs ir 52 apmēram tāda zivtiņa un atkal laidīsim ārā, neņemsim. Lai viņa izaug liela un stipra, bet kādreiz atgriezīsim un noķersim viņu. Nu, līdekām tā, ka tur sākot no kaut kādas, ja skatās pēc klasēm, 8., 9. klase, tāds, nu, pilnīgi pietiekama makšķere, kas kaut kādas 9 pēdas apmēram garumā. Šitais tips ir tāds, kas ir man pats ejošākais jebkurā ūdens tilpnē praktiski. Viņš atgādina kaut kādu līnīti, rudulis vai kaut kas tāds. Nu, praktiski tā zivs mīt jebkurā ezerā. Un tad, protams, ir tādas, nu, kas ir trakās krāsas, nu, uz ko tur, nezinu, tāpat spinningā ir spilgti zaļā krāsa, tāda arī citreiz nostrādā. Vai oranžs spilgts kaut kas. O, šitā smuka. Jā, šitā arī šeit pat Engurē ir diezgan bieži, es teiktu, rudenī nostrādājusi arī. Lielupē, ja gribā, nu, tur tādiem 2 metriem, kas tad ir vajadzīgs? Redzi, mušošanā ir tas, kad tu atšķirībā no spinninga, tu spinningam liec džiggalvas, tu smadzini mānekli, nu, smadzini diezgan jocīgi skan. Jā. Tu mānekli tā kā padari smagāku, bet mušošanā ir tas, ka tu izmanto dažādi grimstību auklis, nu pareizi, jā, kā man šeit ir, es izmantoju seklajos ūdeņos peldošo aukli, viņi arī pēc krāsas parasti ir spilgtākas. Tad nākamā ir saucamā intermēdijas aukla, kas ir tā kā lēni grimstoša. Un tad var arī dabūt tos dziļumus, kurus tev vajag, mainot tos auklu grimstību. Tā kā, jā, dziļākās vietās muša padod tāda paša smaguma muša, tikai nomainot auklas grimstību. Okay. Un cik vispār būtu saprātīgi līdz kādiem dziļumiem tur orientēties? Saprātīgākais dziļums mušošanā ir 3 metri, nu maksimums 4. Tas ir, nu pārsvarā arī meklē kaut kādas kantas, kas iziet apmēram 2-3 metri. Tas ir tāds, nu, ja runa ir par dziļajiem ūdeņiem. О, это хорошее, это хорошее. Ир, это лава. Tā, nu tas būs kaut kur 59. 58, 59. 58, 59. Tik stipra bija, es domāju, ka točna būs lielākā, bet nekas. Nekas, vēl 2 un būs labi. Nu ko, mums palika noķert vēl 2 zivis, lai mums būtu ieskaitē visgarākās zivis kopsumā. Ja? Mums palicis vēl 1 stunda. Un es ceros, ka 1 stundas laikā pašā beigās mēs noķersim, jo tad mēs varētu pretendēt uz kaut kādu vietu. Mārtiņ, paskaties, re, kur tev ir konkurenti. Ķer līdekļus tagad. Viņiem ir otro noķēruši jau. Jā, purgilstīgi rāk ir. Mēs jau tuvojamies. 200 metru rādījusā. Tagad samācās. Operatori kungs saka, ka nebūs. Mēs pat cik neesam īsti normāli. Makšķernieks nav normāls cilvēks. Viņš svēti tic, ka mētājot šitos te
audumu gabaliņus un gumijas gabaliņus un bleķu gabaliņus mēs noķersim. Es tam arī ticu, ka mēs noķersim. Vai nu šoreiz vai citreiz. Redzēji? Pēdējā minūtē, ja? Pēdējā minūtē. Bet tev jau jādabon ārā, ne? Līda cēns. Tas nozīmē to, ka mēs nepadodamies. Nekad nepadoties. Protams. Nekad nepadodies. Pa šito mazo ziltiņu īpaši prieks. Visu dienu cīnījāmies. Jā. Visi jau ir, kur izbraukuši ārā. Bet mums vēl tieši laiks, vēl kaut kāda pēdējā minūte. Labi jānomēra. Super. 55 centi? 55, jā. Ja? 54 precīzi. Tieši, reku, tagad ir 16.01. Jā. Jā? Jā. Un tu viņu noķēri reāli. 4, pirms 4. Jā, kaut kādi 2 minūtes un 4, tā. Nu, ideāli. Bum! Apsveic mušiņu. Ko? Paties prieks par pēdējo zivi. Tik daudz ņēmieni un garām un zivi nav pēdējā minūtē. Jā. Nekad nepadod. Nevar give up. Vai, protams, krastā. Čau! Ko es jums varu pateikt, dāma un kungs? Nekad nepadodaties. Pareizi. 3 zivis mums ir. 3. Pēdējā minūtē. Profesionāla Tas ir mušiņu makšķernieka. Jā, Raume, jo tu strīpo un vēl pieķeras zivis, ir diezgan stipri jūt šeit auklu, jā? Nu, es Un mazliet. saprotu, pēc šitā te pirksta tev ir ļoti daudz zivis bijušas vilkas. Nē, tikai 4 vien neizskaita un 3 ieskaitas. Jā, un tikai pēc tam jau beigās pie šita krasta, jā, vienu džerku uzlikam, un bats viena piegāja, pie laivas apgriezās, un pēc tam pēc 3 minūtēm, nu, otra. Nu, un viss. Viens zivs. Nu, jā. Pēc maniem novērojumiem tā ļoti labi strādā mūsu ezeros. Trīskrasaina reku. Un vēl es tādu atsvaru lieku klāt, tad viņa labāk grimst, un tas arī labāk piesaista zivi. Šīs te punktiņš tāds. Nē, vēl 2 začotkas. 2 začotkas. Ok. Vienu uz žerku, vienu uz gumiju. Tā diezgan labi. Šodien bija diezgan grūti ķert zivi, bet dažie dalībnieki paradīja diezgan labu rezultātu. Un es domāju, ka mums ir gan garākā kopumā zivju garums, gan lielākais zivis. Un tas ir ļoti labi, ka viens cilvēks noķera vislielāko zivi. Tas ļoti patīkami, ka to šodien bija iespējams izdarīt. Paldies! Paldies! 75 centimetri, jā? 75, jā. Neviena komanda 5 zivis nenoķēra. Labākais rezultāts ir 3 zivi uz vienu ekipāžu. Un tad sāksim droši vien ar otro vietu, jā?
Otro vietu aizņēma Arturs un Razmiks. Apsveicu, Arturs. Apsveicu. Jā. Apsveicu. Tā, un mums kopumā 3 zīvi ir 162 centimetri. Un galvenā, tā kā, pirmā vieta pieder šodien 2 cilvēkiem. Tas ir neparasts ekipāžs. Viņi bija viens spinningists un viens mušotājs. Un interesanti, ka viņi parādīja vislabāko rezultātu. Un tas ir ļoti, ļoti interesants. Priekš mūsu pasākuma, jā. Jā. Tas ir tas mērķis, jā. Un pirmo vietu tas ir Mārtiņš un Armands. Aplausi. Redziet kā! Un vēl mums ir speciāla nominācija, kuru var vinēt vai nu spinningistu komanda, vai nu mušotāju komanda. Un rezultāti ir tādi. Tad spinningistim ir koeficients 24,6 un uz vienam cilvēkam, vidējais, jā. Un mušiņu makšķerniekiem 41,14 centimetri. Aplausi, mušotāji vinnējā! Visiem paldies! Protams, un veselībai. Un es gribētu pateikt noslēgumu vārdus, ja drīkst, ja, kas īstenībā šodien pilnīgi pierādījās manas domas. Es visu laiku domāju, kas tad ir labāks, mušiņa vai spinnings. Izrādās, ka abi kopā ir vislabākie, bet mušiņnieks, tā kā viņš met precīzi, nevis tā kā spinningotājs, bum, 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 vai ne? Tā kā metat precīzi. Čau visiem!